tur kolhozā nākotne, kur šodien ir Minhauzena muzejs. Tur bija tāda saimniecība nepārāk, nu kādi pusotra tūkstoši hektāru. Un tur atsakot man bija tas darbs. Bija pagājuši 7 gadi, es nebiju partijas cilvēks. Un negribēju es stāties partijā, tas nu, nebija manā galvē. Bet man apkārt visu laiku uzstājīja, saka, kā tad tā, jūs priekšsēdētājs? Kolhoza partijas, tā saka, organizācijas sasaucu sapulces priekš jautājumus pa kolhozu, un kolhoza priekšsēdētājs nepiedalās. Kaut kā viņš saka, sanāk nepareizi. Un tad es pēc tādām ilgākām pārdomām, klausoties, kad igauņi stājās partijā, ka lietuvieši stājās partijā, ja? Nu, tas ir tas ideālais variants, par kuru mēs varam teikt. Viens variants ir tad, kad kažoka dēļ iestājās partijā, otrs ideālu dēļ. Un es, teiksim, beigās uzrakstīju, pie tam es pieturējies uzrakstīju pirmo iesniegumu Latvijas komunistiskās partijas tur kaut tur, ja? Man viņi izbrāķēja. Viņi saka, nē, nedara, jums jāpāraksta PSKP. Jūs saprotiet? Nevis LKP, bet PSKP jāraksta. Nu, ja jālabo, tad jālabo, bet es savu viedokļu biju izteicis jau ar to iesniegumu. Es sapratu, ka jau Latvijas komunistiskai partijai es iesniedzu, un tagad iznāk, ka man padomju savienības jāsniedz. Labi, nu, vai var sakot, pusgadu es tikai dabūju, nu, man gadu vajadzēja nokalpot par šito, par kandidātu. Pierādīt sevi. Es neizturēju. Izrādījās, ka partijas svaros viņi mani svēra par vieglu izrādījos. Es biju paspējis jau sarunāt pārāk daudz par tiem nacionālajiem jautājumiem, ka tas viņiem nebija pieņemami. Nu vienmēr sakot, tas ir garāks stāsts. Es jums neaizkavēšu uzmanību. To es uzrakstīšu atmiņās. Man viņš ir gandrīz jau uzrakstīts. Protams, zem cita vārda. Es viņu iesāku kādreiz rakstīt, kā saka, kolhoz par kolhozu dzintarkrasts. Faktiski viņš bija kolhoz nākotne. Priekšsēdētais bija Andrejs Lucāns, bet tagad viņš man pārvērst par Ilmāru kļavu. Un tad zem tā Ilmāra kļavas vārda, tad tā es esmu to izgājis un taisni šito te epizodi. Kā saka, es nokļuvu līdz tam pelšam. Protams, lai es nokļūtu tur, vispirms bija 3 ziņojumi. No partijai uzticīgiem cilvēkiem, kuri bija saklausījuši, ka kolhoza priekšsēdētājs Lucāns ne tā domā, kā vajag. Jā, ka viņš meklē tur. Jā, ne, teiksim, es godīgi strādāju. Teiksim, negribējuši, piemēram, ne kaut kur. Saku, jo sliktāk padomju var arī jo labāk. Nē, savu darbu godprātīgi darīju tā kā, lai viss būtu pareizi. Bet ja jūs gribējāt tādī laikā godprātīgi kaut ko darīt, jūs sadūraties uzreiz ar milzīgiem kalniem visādu muļķību. Un labi, Jāni, paldies par šo. Es mums mēģināšu intervēt, ja? Jā. Ja? Varbūt pasakiet mums lūdzu, es jūs kundzi runāju telefonā, ļoti patīkama sieviete. Un pastāstiet mums, cik jums bērni, kā jums dzīve salikās? Nu labi, vienmēr sakot dzīve Daugavpilī, tas viss vēl ir jāreksta un jāsauc atmiņā. Tā kā viņa interesanta, man par ganu nebija jāiet 10 gadu vecumā, 40. Gadā. Kāpēc man bija jāiet? Mani vecāki bija turīgi, tā bija Daugavpils, kā saka, vispār Latgalē lielākā dārzniecība maniem vecākiem. Teiks, man nevajadzēja iet, bet nu, man bija kaut kur pašam iekšēja prasība, es domāju, kur te es tur pie tēva tur kalpošu, un viņš man tur rādīs, es domāju, es paciešu un nopelnīšu. Un es aizgāju pie cerkula, lai nopelnītu, saku, nopelnīšu riteni, a tur teica, ka cik tur vadmalas iedos kādu gabalu, cik tur būs pūri, tur rudzi un vēl kaut kas un vēl šito te visu. Jā, es eju tur. Nu tā es no kujuma, tā es līdz te jūmeņa runas klausīšanai. Pēc tam vēl vienu gadu par pie radiem Asaris pagastā nokalpoja par ganu. Ganīju ceļa malā, pa kurā atkāpās sarkana armija, ja? Padomju armija atkāpās, vācu uzbrukuma spiese.
Un viņa atkāpās tieši ar to lauku, kur es ganīju. Un es šodien domāju, kā es varēju ganīt, kur gāja mašīna aiz mašīna. Lielgabalus vilka. Tie zaldāti uz lielgabalu stobriem sakarinājuši savu vešu, lai žāvējās un brauca, vai ne? Es domāju, kā tās govis varēja ēst tos putekļus. Un tad es šodien saprotu, ēta tāpēc, ka tenī laikā valdīja rietumu vējš. Un tas vējš pūta tos putekļus pretējā virzienā, un tur, kur es ganīju, tur varēja to zāli govis ēst. Pamēģināju pusgadu par puspuisi. Vai tur tas saimnieks bija, kā saka, nu, diez vai nezinu, par to pārpiku, kur es saimdējos un izslēdzos no puspuiša tur tā statusa. Ja? Un pēc tam tā jau man nāca tuvojās 14 gadi, tā es nokļuvu jau tur asaras pagastā un iztūt. Tur ienāca, ko tu, kuriem sākumā teicu pa jaunsaimniecību tēvu, jau paņēmu jau 44. gada decembrī, janvārī. Čeka paņēma Daugavpilī studijā uz Urāliem. Paņēma, vai ne? Uz kādiem cipiņiem, uz 8 gadiem iespējām. Pants viņam skanēja tāds, uz aizdomu pamata sociāli bīstams neatmaskots elements. Ja? Teiksim, tas bija pamatot. Tagad, 47. gadsnā, iekšā mani prasība ir, mani seģi bija dārznieki, es atbūšu dārznieks. Un uz kurienu, uz Bulduriem. Nu, tad es devos ar bānīti, tad gāja bānītis no Aknīcas cauri tur viesītei projām uz Jēkabpili. Ar to bānīti, tad es atbraucu uz Rīgu, uz Bulduriem noliku eksāmenus. Uzrakstīju biogrāfiju, tur, nezinu, prāts man nostrādāja. Es sapratu, ka es nedrīkstu rakstīt, ka man tevs studē tur Urālos aiz tām dzeloņu stieklēm. Ka to nevar. Bet ļoti skaisti izvairījos, es uzrakstīju, ka mūsu ģimenei padomju vara piešķīra jaunsaimniecību. Jo, teiksim, māte un mēs trīs jaunietā mēs esam ģimene. Ja? Es neesmu melojis. Nē, mūsu ģimenei man tur neviens neprasīja tēvs, kuri vai ko uzrakstīja. Tā es arī 4 gadi nomācījos Bulduros. Divreiz pa gadu braucu mājās tikai, divas reizes. Teiksim, es nobeidzu pilnīgi, kā saka, ar to sarkanu apliecību. Man nebija neviena četrinieka, viss tikai uz 5. Bet negotkāras pēc, ne. Tāpat kā šito teicu, negotkāras pēc rakstīja tālu pēc sevi. Tas ir tāpēc, ka tā ir prasība, bet tad man bija svarīgi būt teicamniekam visu laiku, jo tad es saņēmu 25% pie stipendijas klāt. Un tā bija man papildu kaut kas, ko es pie tā sēšanas, ko tur Bulduros 9. laikā, vai ne? Un tie bija tādi, nu, nabadzīgi vēl gadi. Nu, tādā veidā izjūka. Bet pirms pirms, kā saka, tā kā beidzās, nāca valsts eksāmeni Bulduros. Tur direktors bija Čuders, Krievijas latvietis. Biogrāfijā tur parādījās prasība pēc tēla. Ja? Ko darīt? Ko darīt? Ne, un jā, un par komjaunatnē stāties, komjaunatnē, tu nestāties, citi saka, vai akadēmijā tur tiktu komjaunietē, vai būt, nu, man tā saprašana nebija vēl tādā līmenī, kā vajag. Saka, nu, ka vajag, bet ja es stājos, es melot nedrīkstu. Nu, es uzrakstīju patiesību, ka tevs atrodas Sibīrijā, vai ne, kur viņš bija, nu, tā. Un, lūk, pirmais eksāmens Bulduros, tas ir gala eksāmens, valsts eksāmens. No paša rīta, no tā, jā. No pa, labi. Jā, drusku īsāku versiju varētu. Nu, to es pabeigšu. Jā. No paša rīta jāiet pirmais eksāmens, taisni bija politekonomija. Laikam politekonomija pie direktora. Un paziņo,
priekštelpā, kad jūs netiekiet pielaisti pie gala eksāmena. Ja? Un ar mani kopā vēl sešiem, kuriem atrada tēvs pazudis kaut kur kara laikā bez vēsts aizdoma. Un uz aizdomu pamata mums septiņiem, mēs nepielaisti pie eksāmena. Un tad es domāju tā, ko darīt? Pie kā griezties pēc palīdzības? Es jūtu, ka nav taisnība. Es jau pat tēvu grēkiem neatbildu, vai ne? Un tagad es visu taisnību esmu runājis. Un tagad mani nelīdz pie eksāmeniem. Un izšķīros par soli. Tieši uz Rīgu, tad jau gāja no Bulduriem elektriskais vilciens, tieši uz Rīgu, tie lauksaimniecības ministri, zemkopības ministri, Jāņa Vanaga. Tas bija pirmais arī 40. Gadā zemkopības pie Jāņa Vanaga. Un tad es skriešu uz elektrisko, līdz Rīgai skriešu pa Mērķeļa ielu, tur līdz Mākslas akadēmija, jā, tur pretī, tur bija tā ministrija zemkopības. Pie ministra, un man laimējās, ka ministrs uz vietas, jūs saprotiet, cik tādu gadījumu, kad vispār jūs uzreiz satiksiet tā laika ministru. Nu, jā, es pieteicu audienci, un es tiku pie Vanaga. Un es Vanagam izstāstīju šito visu, un viņš manā klātbūtnē pa telefonu. Es sapratu, ka viņš runā ar direktoru Čūderu, viņš saka, kā tad tā jūs? Četrus gadus mācījāt speciālistus, tagad jānoliek eksāmeni. Mums vajadzīgi saimniecībai speciālisti, un jūs nelaižiet, kad varēja jūs, ka direktors taisnojās, nu, ka tā nebija domāts, un Vanags pateica, labi, uzrakstiet man to, ko jūs man teicāt uz papīra. Es to biju, kā saka, uzrakstīju viņam, un viņš teica, skriešas uz eksāmenu, ministrs. Nu, tā kā es esam Jānim Managam lielu pateicību parādā par viņa cilvēcību, kā viņš saprata to lietu. Un vēlāk, kad jau, kā saka, protams, man viņa ceļa aizķērsoja. Viņa man nepalaida ar teicamnieku diplomu uz akadēmiju. Viņa man iegrieza 3 gadus darbus. Jānostrādā un pēc tam var iet uz akadēmiju, jāliek par jaunu eksāmeni un uz akadēmiju. Man nozīmēja prom tur, uz Latgales pierābuži uz Asūni. Ja? Bet pēc tam viņa apmainīja tur saltus tehnikums ar kultūriem speciālistus, jo viena bija saukuzu ministri, otra bija zemkopības ministri. Un es tani apmainījām, kā saka, tur tik iekšā uz saukuziem. Un tādā veidā es nokļūju Liepupē. Nu, Liepupē, tur es satiku savu nākamo dzīves biedru. Ja? Nu, tā. Un, lūk, un nu, tad mums arī bija bērni, un manu meita, kas man tagad visu laiku saka, pārtraukt to runāšanu, viņa te pat klāt. Nu, tāpēc es, piemēram, es saku, es negribu neko nepārspīlēt. Tad jau ir divi bērni, ja? Nē, trīs. Un kāpēc trīs? Es pildēšu, kāpēc trīs. Maniem vecākiem bija trīs. Ja? Tāpēc man arī. Es saku, man neviens nebija teicis, ka jābūt trīs, bet es sapratu, ka vajag būt trīs, ja ir bijuši. Tas tāpat kā ģimene, ja tēvs ir traktorists, tad tēvs arī grib būt par traktoristu, vai ne? Normāli. Un jūs pats iesakiet, ka jābūt četriem darbā, savā darbā. Jūs sakat, ka standartam ir jābūt četri bērni. Jūs rakstat, jā? Ja? Jūs šeit rakstat, ka standartam vajadzētu būt četri bērni, vai ne? Nē, tas es esmu attīstījies. Protams, ir notikusi visu laiku attīstība. Attīstība notika, nu, es šito visu piedzīvoju. Kā saka, tās netaisnības. Es izgāju tos 3 gadus. Es, kā saka, cīnījos par lielāku augļu dārzu. Teicam, mana nākamā sievas kundze, viņa bija zootehniķa tur. Arī beigusi saldu. Un es Bulduris beidzis dārzkopības brigadieris biju. Ja? Brigadierim maksāja tur kādi 410 rubļu mēnesi, a viņai maksāja 810. Es jūtu, ka kaut kāda netaisnība pret mani. Es tagad prasu, es saku, kā tad tā? Vidējā izglītība, kāpēc man 410?
Viņa saka, ir paredzēta agronoma dārzkopja vieta no 25 hektāriem. Nu labi, lai būtu. Nākošā gadā man jau bija pāri pa 25 hektāri. Tagad es gaidu, ka man būs jau agronoma dārzkopja auga. Pienāk maksas reize 400 tur kaut kādi vai tur pāris 10 rubļu pielis kā. Es saku, kā tad tā? Viņš saka, mainīti tagad noteikumi. Tagad ir pateicis, ka sākot no 50 hektāriem paredzēts agronoms dārzkopis. Nu tad mana loģika strādā, es teicu, kā tad tā? Bet tātad augļu dārzu vispirms kaut kādi neprofesionāļi, kaut kādi nebūtu tur sastādījis, un pēc tam nāks agronoms. Es saku, tad to dārzu jāiestād agronomam ar agronomiskām zināšanām. Nu tādā veidā nokalpoju 3 gadus. Un pavilku strīpu un gāju uz, kā saku, uz Rīgu braucu, uz Ausekļu, liku iestāju eksāmenus, kā saka, iekļuva akadēmijā, viņu nobeidzu 59. Gadā, taisīju diplomu darbu par nākotnes kolhozu, un mans diplomu darba vadītājs bija akadēmijas rektors Jānis Vaneks. Jā, viņš man diplomu, jā, nu, pēc tam es 7 gadi tur tanī pie jūras zemienē nostrādāju tur, lauksaimnieciskai darbībai, nu, nebija labi apstākļi, nebija tādi, nu, līdzenis tur bija, tā zeme nebija smilšana, kā mēs iedomājies, ka jūrmalā. Tie ceļi tika iet pa tām jūras kāpām tur, bet tur bija savādāk, nu. Nu, un tad pienāca brīdis, ko es teicu, kad aicina, ka jāstājās partijam, nu, es ideālistiski paņēmu, nu, tā, un tādā veidā es nonācu caur sūdzībām uz partijas komiteju, tie nezināja, ko ar Lucānu darīt. Tāpēc, ka es balstīju savu nacionālo politiku uz Ļeņinu, un ja kāds, kā saka, pārmet kaut ko par Ļeņinu, es varu teikt, gandrīz vai tēvocis Ļeņins. Pateicoties viņam, spoži, teiksim, tie rajona cilvēki, partijas pirmais sekretārs bija tur Ernests Kārļa dēls Upmalis, Kārļa pelēkā dēls, kuru Staļins atšāva, un šķiet viņa māte ar Staļins likvidēja. Un viņš bija pirmais sekretārs, un viņš skatījās to, ko es esmu tur pateicis, viņš teica, Lucām, pa kuru laiku jums laiks ir lasīt Ļeninu? Un pirmais sekretārs, nu tā kā es šito biju savārījis, un viņi nevarēja izšķirties, ko ar mani darīt, un mana lieta nonāca centrāla komitejā Rīgā. Un tā es nonācu līdz tam, kad Rīga, tad es braucu pie Roberta Ķīša, ja, kas bija tās revizijas komisijas tas vadītājs, nu, partijas komisijas vadītājs pie centrāla komitejas. Iebraucu pie tā, atskaitījos apsūdzības visas, skatīja cauri. Nu, pēc tam pagāja vēl kādas dažas nedēļas, kad es nokļūtu pie paša.